Sveiki, sveiki! Šeit atkal jums Togotīm un šodien mēs mazliet parunāsim par iemalkiem. Jums ir lieliski iespēja iegūt kādu no šiem brīvā laika iemalkiem. Kas jums jādara? Komentāros jāuzraksta, no kuras pilsētas jūs esat un iespējams nākošu nedēļu mēs brauksim pie jums ciemos izbraucienā ar suņiem un pie reizes pasniegsim jūs izvēlētos iemalktus. Jautāsiet, kāpēc vajag suņiem iemalktus, jo staigājoties ap kaklu suņi žņaudzās nost, un viņiem nav tikai izmantojot iemalktus. Viss spiediens tiek sadalīts uz ķermeņa daļām, uz krūtīm un uz muguru. Līdz ar to suns jūtas daudz ērtāk. Šie iemalkti ir roku darbs no ļoti kvalitatīvu materiālu un izturīgu. Šos iemalktus ir ļoti viegli uzvilkt, jo tam sanā ir klipsis. Aizklipsēt ir ļoti viegli. Šis metāliņš ir paredzēts, kur pieaķēt siksnu. Uzvilktos ir ļoti vienkārši. Galva iet caur abiem caurumiem un kājas paliek sānos šeit un šajā sānā. Lūk šādi. Tās. Un vienkārši tiek aizklipsēts ciet. Šeit pieaķēja siksna un sunim ir ļoti ērti valkātos, jo ejot tam nežņaudas kakls. Šie pēc idejas ir tādi paši. Šiem iemalktiem šeit ir divi sprādzējami elementi, līdz ar to ir mazliet vieglāk uzvilkt. Kājas iet turpatās un viss ir tāpat. Nākamie iemalki ir lielāki. Princips arī tieši tāds pats. Aizmugurē gredzens, pie kura pieaķējas josta, un ir divi sāna klipši. Uzvilkšana vienkārši. Sunim galvu izbāžam cauri, kājas atstājam šajā pusē, un pie muguras aizsprādzējam ciet. Kājas paliek šeit un šeit. Un mēs sprādzējam klāt, un suns jūtas daudz ērtāk. Šiem ir papildus polsterējums, jo suns ir lielāks, līdz ar to viņam būs lielāks spēks. Šie ir jau paredzēti lielākiem suņiem. Uzvilkšanas princips arī ir tieši tāds pats, ļoti elementārs. Atklipsējam abus vaļā, izliekam suni pār galvai pārliekam, aizklipsējam ciet un pieaķējam pie siknas. Arī šiem ir papildus polsterējums.